šautauts maniem 16 plus draugiem. Lai jums daub Ziemassvētki un maz heiteru jaunajā gadā. Ziemassvētki ir kāds laiks? Zvanīs kan, zvanīs kan, zvanīs kan. 1, 2, 3. Kur pazūta aiglīte? Paga, ko? Opa! Neaprunā mani! Namastē! Tev jādējo! Man patīk! Ziemassvētki! Cīņa nekad vēl nav bijusi tik spraiga. Kura būs interneta akadēmijas pirmās sezonas uzvarētāja? Kādas tev sajūtas par šīs dienas spēli? Trausmē! Kāpēc? Es esmu vienīgais kaut kāds spoks. Kāpēc? Es nezinu, tā vienmēr notiek. Labi. Sveicināti skatītāji! Mani sauc Kārlis Arnolds Avots, un es esmu šīs spēles vadītājs, Valmieras drāmas teātra aktieris, un mans pa labi ir Rojs Rodžers. Čau, Roj! Čau! Sveicināti, sveicināti! Es gribu vēl kaut ko pateikt. Jā. Sveicināti, sveicināti! Mani slimo skatītāji, ceram, zelta drudzes ir saķērs arī tevi. Yes! Tagad tu vari turpināt. Labi! Šī ir Interneta akadēmijas sestā sērija, tas nozīmē, ka tā ir noslēdzošā un noteikumi ir nemainīgi. Divas komandas, seši dalībnieki, kuri pildīs dažādas uzdevumus, lai raidījuma beigās noskaidrotu, kurš kontrolē internetu. Bet tu beidz pēdējo reizi. Čau visiem! Tā ir viņa. Un Kristiāna grāmatiņa. Wow! Un es esmu apvainojies uz abām kapteinēm par to, ka es vienīgais esmu ievērojis Ziemassvētku tematiku. Roj, ko tu no mums gaidīji? Tu nevar atnākt kā kaut kāda sniegpārsliņa, nezinu, zelta princesīte, mēs taču tā nestaigām. Es uzvilku krāsainu kreklu, man ir lūpkrāsa. Roj, ko vēl tu? Grib. Man ir rūtainās tematiskās bikses. Un man ir šitāda te cepurīte, es gribu, lai tu viņu uzvelc. Jā. Es gribu, lai tu viņu uzvelc, un man ir vēl šitāds bišķiņ pacenšās. Okay. Es neteicu, es vienīgais apkaunos. Manas palmas šis noteikti izskatīsies ļoti labi. Jā, es zinu. Tas ir, man, es domāju, tas ir tā... Pār visam tā kā vilks, jā. Es te, kā ir jau? Es uzlikšu tematiski, nu, tepat tās. Es negribu sabojāt. Okay. Man liekas, ka piparam derēs tieši uz dredīm. Viņam nederēs. Nē. Mēs nemēģinām. Kādam tā cepura, diemžēl, būs jāuzlaist, bet Kristīna lūdzu valkam cepura galvā. Martinam ir... Es uzvelku. Kristiāna vienkārši uzvelk cepura, tev ir viens uzdevums. Man neder viņu. Nekas. Ne, man dēr. Tā ir tā kā franču tā... Berete. Būs ok, ja tu nelākās apkārt. Ok, šobrīd kapteiņa rezultāts ir 2-3. Vadībā ir Beta Beidz, uz viņas komandas galda arī ir ceļojošais kauss. Jautājums, Roj, vai ceļojošais kauss paliks pie šīs dienas uzvarētājiem uz mūžīgiem laikiem? Nu, šī ir noslēdzošā sērija. A few moments later. Spēles beigās noteikumus nedaudz citādāki. Internets akadēmijas uzvarējuši komandas kapteiņu šo kausu varēs ņemt līdzi uz mājām. Nē, nopietni. Jā. Un otrā kapteine, kura nevinēs kausu, savā īpašumā iegūs... Kur viņi ir? Ah! Zilu miskasti! Kristiāna, bet, šī miskasta varbūt jūsu, šis kaus. Man liekas, ka Kristiānai nav miskasta dzīvoklī, viņai ir tikai kaut kādi maisi vienmēr pārbāsti, volta maisi, tā kā viņai derētu pat tā miskasta labāk nekā tās kaus. Ok, ceļojušais kauss atgadies pie manis, un cīņa nekad vēl nav bijusi tik spraiga.
Tāpēc, Beta, aicināšu tevi iepazīstināt ar saviem šīs dienas dalībniekiem. Tātad pa kreisi no manis ir pasaules slavenais stand-up komiķis Edgars Balīs! Un viņš ir šeit galvenokārt nevis lai paspīdētu ar savām zināšanām, kuras varbūt nav nevis tik izcils, bet lai ieviestu šajā istabā to atmosfēru, kas mums tik ļoti ir nepieciešama. Tāds noteikti šī raidījuma labais gariņš. Jā, un tas bija tāds garāks veids, lai pateikt Edgars pastāsti joku. Tā, jūs, tas... Man liekas, tu esi komiķis. Nē. Nu, davai, pasaka, būs smieklīga. Tu esi komiķis, nē? Senti, es pēc tam mēģināšu atcerēties, kā tu sāk. No manis pa labi ir vēl tikai kā up and coming, kā tas ir latviski. Nākošā Latvijas pasaules slavenā blondīne, superzvaigzne ne tikai YouTube, bet arī Instagramā un TikTokā, un viņa dzied, un viņa ir skaista, un viņa ir modes dāma, un viņa ir arī ļoti gudra, kā mēs to redzēsim šajā raidījumā. Anģelīna, kā tu jūties par šo Lieliski. Raksturojumu? Jā, mēs tev neaplaudējam. Anģelīna, Anģelīna, aplausi! Sveika, Kristiāna! Kas tev ir pa labi un kas tev ir pa kreisi? Man pa labi ar to roku, kuras rakstu, ir Martins. Prieks. Viņš ir cilvēks. Un man pa kreisi ir... Wow! Un man pa kreisi ir Rojs. Un arī vēl pa kreisi ir Rojs. Es nezinu, kā ar šos Rojs. Paldies, Kārli! Jautājums, kā tevi uzrunāt labāk? Kā tevi ir ārtākais pipars vai Rojs? Nē, ja būs Rojs, es apjukšu. Jā, jā, ja būs Rojs, tad Rojs apjuks. Un Rojs arī apjuks. Jā, man tā jau bija pašā sākumā. Ā, jā? Jā. Man liekas, ka mēs esam iepazinušies un ir laiks sākt. Pastāst par sevi arī kaut ko. Jā. Jā, patēlo kaut ko. Jā. Patēlo, ka tev patīk tā cepura. Un tu viņu gribi uzvilkt. Un nesāt visu raidījumu. Nu, davai, patēlo. Mums ar Roju vispār ir jābūt draudzīgiem šajās sērijās, bet mēs nekādīgi nevaram vēl sadraudzēties. Ziemassvētki ir piedošanas laiks. Tu taču man piedos, vai ne? Lūdzu, lūdzu, piedod man. Tava mamma laikam zaglē, zaga zvaigznes. Ko mēs tagad gaidām vispār? Sāksim ar spēli, kurš tā dara. Ekrānā parādīsies divi meklējumi lietotnē Spotify. Viens pieder Edgaram, bet otrs Piparam. Edgar un Pipar. Jums šajā rondā ir jāklusē. Okay. Jūs nedrīkstat runāt. Lūdzu attēlu. Kurš ir meklējis reperi Cardi B un amerikāņu indie roka grupu The National, bet kurš britu indie grupu roka grupu Two Door Cinema Club un īslandiešu Eirovīzijas 2019 dziesmu Hatred Munsigra. Un sāksim šoreiz ar Betas komandu. Anģelīna, kā tev šķiet? Man liekas, ka A ir Martinam un B ir Edgaram. Man arī tieši tā šķiet, zinot vēl to, ka Edgars ir liels Eirovīzijas fans. Es teiku, ka Martins pat nezinātu. Mums nav par Martinu. Par Martinu, kas jā. Par ko tas piparu. Ir? Par piparu? Jā, viens. Man liekas, Martins tas ir kāds galvas. Esmu tagad ļoti dusmīgs uz tevi. Piedodiet. Nu jā, tad A ir par piparu, tad... Sakam tā, ka A ir pipars un B ir Edgars. Tāpēc, ka tu pateici, ka tā ir Eirovīzijas dziesma, es zinu, cik ļoti Edgaram sirdī tuva ir tā Eirovīzija. Ok, jā, tad... B ir Edgars. Labi, Edgars lieliski sevi nenodod. Super. Kristiāns komanda. Sīrs? Jā. Man... Nu... Nu... Nē, tu saki. Nu, man liekas, ka A būs piparam, jo... Lai arī es nedomāju, ka tev... Ka tu tik daudz... Es domāju, ka A varētu būt pipars, jo varbūt viņiem dažreiz patīk to Cardi B paklausīties motivācijai. Un B, tiešām, es sāku par to Eirovīziju, tas varētu būt Edgars, jo Edgars tiešām sako līdz Eirovīzijai. Tātad pareizās atbildes A variants ir Edgaram un B variants ir piparam. Ā, līgu pielaida pie Spotify, jā? Kāds sakars? Līgā. Tāpat tikai Eirovīziju? Jā. Bēs viņa radinieks. Pipar, tu sako līdz Eirovīzijai? Jā.
Un tad tu skatījies no 2010. gada līdz 2019. gada uzvarētājiem? Nē, tā jau es sāku skatīties no 2018. gada, bet tā jau es noskatījos atpakaļ līdz 2010. gadam. Vai vari jautāt, cik tev gadi? Man ir 14 gadi. Ok. Paga, ko? Anžēļ, cik tev ir gadi? 14. Cik tev ir gadi? 18. Ok. Cik Bāla, tev ir gadi? Gadi? 14. 17. Rauns numur 2. Es jums nolasīšu divus faktus, un jums būs jāatmin, kurš fakts ir par Mārtiņu un kurš par Anželīnu. Lūdzu attēlu. Oh, come on. Anželīna un Mārtiņš. Viens no viņiem vakar ir pavadījis 2 stundas un 17 minūtes Instagramā un 39 minūtes TikTokā. Otrs ir pavadījis 17 minūtes Instagramā un 18 minūtes TikTokā. Kristiāns Koman. Kurš ir kurš? Kā tev liekas, vai? Es teiktu, ka A ir Anželīna. Un B ir Mārtiņš, ja? Jā. Es tev piekrītu. Jā, tad A ir Anželīna. Es vienkārši smējos par to, cik ātri tu pieņem pēkšņi. Tu absolūti nav savs viedoklis. Nē, es paļaujos, es atļaujos. Tie ir diezgan līdzīgs laiks, tāpēc jā. Vienkārši tā minu. Un jā, bet tad ir Mārtiņš. Paldies. Lūdzu. Labi, atbildi pieņemta, Betas komanda. Es vispār teiktu, kā ir Edgars Bāliņš, no to, cik ļoti viņam patīk izmantot TikToku un būt stilīgam ar jauniešiem. Bet, manuprāt, Edgar, B variants ir Anželīna, jo varbūt viņa mācījās vakardienu, un viņa nebija tik daudz laika sēt Instagramā. Man liekas, ka Mārtiņš katru dienu sēdēs 2 stundas Instagramā. Kad nebūs tāds dienas, kad viņš nesēdēs 2 stundas Instagramā. Kā tev liekas? Man liekas otrādi. Tev liekas otrādi. Es jau gribu teikt, ka otrādāk nekā viņiem ir. Ā, nu jā, daram tā. Ja viņi gan jau izdomāja nepareizi. Esam paļauties uz to. Es gribu ticēt, ka šis ir tā kā speciāls acu apmāns ar tiem cipariem, kad visi grib, lai mēs domājam, ka 2 stundas Instagramā ir Anželīnai, bet tā īstenībā nav, jo mēs laužam stereotipus ar šo raidījumu. Preach. Super, tātad. Mēs teiksim, ka B ir Anželīna un A ir Mārtiņš. Labi, tātad pareizās atbildes ir A variants ir Mārtiņam, B variants ir Anželīnai. Es Anželīna, mācījies? Es biju ballē. Tu biji ballē, vēl labāk. Roji, kādi ir rezultāti pēc pirmās spēles? Pirmās spēles rezultāti ir sekojoši. Kristiāns komanda ieguva 0 punktus. Staucološi sākums. Es domāju, tā arī turpiniet. Paldies. Pēc komanda ieguva 1 punktu. Woo! Pirmie. Pirmie. Turpināsim ar spēli Zini vai Google. Man ir sagatavot 6 dažādi jautājumi. Katrai komandai 3. Noklausoties jautājumu, jums jāvienojas. Vai zināt atbildi un sakāt uzreiz vai googlēsiet. Googlēšanai paredzētais laiks ir 20 sekundes. Par katru pareizu atbildi komandai pienāks 3 punkti, bet par pareizu atbildi izmantojot Google 1 punkts. Aizvar, mums to nevajadzētu. Sāksim ar Kristiānas komandu. Kristiānas komandu. Jā. Kā pareizi rakstāms? Cūkas, šņukurs vai šnukurs? Ar ņa. Ar ņa. Ņa. Šņ. Šņukurs. Jā. Šņukurs. Ar ņa. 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 Ņa, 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 ņa. Un jūs esat precīzi. Betas komanda. Kā pareizi rakstāms Ziemassvētku Grims vai Ziemassvētku Grims? Tātad ar vienu vai ar diviem M? Nu tā kā vienu. Ar vienu. Kas uz Grims? Tas nav tāds. Ar vienu. Vienu. Esat pārliecināti? Jā. Tā ir mūsu pēdējā atbilde. Varbūt zvanu draugam. Un jūs esat precīzi un iegūstat 3 punktus. Vai viņi ir precīzi? Kārli. Jā. Labi. Kristiāns komanda? Labi. Vai esat gatavi jautājumam? Jā. Kā sauc pilsētu, kurā dzīvoja Kevins McAllisters ar ģimeni? San Francisco. Filmā. Filmā. Čikāga. Čikāga? Jā. Tā kā piecīš? Jā. Es nezinu. Čikāga. Vai mēs varētu dabūt atbildes variantus? Jūs varat googlēt. Nē, mēs nevaram. Čikāga. Mēs ejam ar Mārtiņu. Kāds Mārtiņu? Jā. Ko kā es zinu, studijas filmu? Kad pēdējā reizi viņu skatījies? Es, pirms kādiem 3 gadiem.
Bet un tu vienkārši momentāli atbildi. Kā tu zini, varbūt ir mainījies? Nē, bija Čikāga, tad otrajā daļā viņš filmēja, nefilmēja, lidoja uz New Yorku. Jā, bija Čikāga. Čikāga. Mēs sakam Čikāga. Un tu teici Los Angeles? Nē, es teicu San Francisco. Kāpēc? Tāpēc, kad I left my heart. Tur bija sniegs. Tur bija sniegs vēl no San Francisco, man liekas, nav sniegs. Nē, nē, tur bija tā frāze no San Francisco. Labi, mēs sākām Čikāga. Čikāga, trīs punkti. Ok. Mums varēsim pasvīst. Betas komanda? Tiesam mēs. Tūkārpus burvestību un raganību ārodskolas audzēkņi ir iedalīti četros torņos. Kā sauc torņus? Elšpūtis bija viens. Es zinu tikai angliski. Var arī angliski. Nu, ir Slytherins, ir G... Tu nezini? Es ienīstu Harry Potteru. Es nevaru. Harry Potter fani ir vēl sliktāki par Harry Potteru. Es aprunā mani. Es tikko sāku to maratonu, kad es skatos no pirmās līdz pēdējās filmai. Jā, es negribu būt. Jā, Sking. Tā, paga, mums ir Slytherins, mums ir... Kur bija Harry Potteris, bija tajā Dumbledore, tas nebija. Tātad jūs googlēsiet? Googlēsim. Mēs googlēsim. Bet pagam vajag izdomāt, kā mēs googlējam. Kā mēs googlējam? Latviskajā to neiegooglēs. Harry Potter Houses? Tā viņš sauc? Houses? Esat gatavi? Jā. Roy? 3, 2, 1, aiziet. Ko? Tātad! Te nav visus. Kas ir HarryPotterFandom.com? Kāpēc eksistē tādas mājaslaps? Nē, man liekas, kāpēc... Man nav jāizmanto zvaniņš vairāk. Nu, es varu vienkārši kratīt. Tātad laiks ir pagājis. Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin un Hufflepuff. Tas, ko viņš teica, Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin un kā teica? Un Hufflepuff. Diemžēl nulle punkti. Jā, nedrīkst teikt. Nepaspēja. Laiks bija beidzies, jums vajadzēja uzreiz atbildēt. Un šoreiz nulle punkti. Tas nekas, jo būs vēl iespējas dabūt punktus. Kristiānas komanda. Jā. Šī Ziemassvētku dziesma ir pasaulē pārdotākais singls. Vairāk nekā 50 miljonu kopiju. Nosauciet dziesmu un tās izpildītā. Mariah Carey, All I Want For Christmas Is You. Jūs esat pārliecināti? Jā. Yeah. Nulē punkti! Last Christmas. George Michaels. Jā, pareizi atbildi bija Bing Crosby, White Christmas. Oh, jā. Tas pats ir neviem. Nezināju. Mariah Carey dziesma ir pārdotākā ASV nevis pasaulē. Santa Klausa leģenda esot balstīta uz īstu personu, kas dzīvoja uz 4. Gadsimtā. Kā viņu sauc? Niklas viņu Nikolās. Sauc. Niklas un Niklas. Nu, es kā sauc svētais Niklas. Niklas. Būsim Santa precīzi. Klausa? Niklas. Vai jums vajag googlēt? Es nezinu, vai jums vajag. Vai jums vajag googlēt? Angelina? Zinu? Nezinu. Nokvats Niklas. Nikolais ir no krievu grāmatām varbūt. Bet tikai tāds lausdībā. Bet mums vajag viņam arī pateikt uzvārdu. Koļants. Tas ir bijis kāds. Nu, kā sakam? Googlējam vai sakam? Mm, būs jāgulē. Mums nav 100% atbildi. Es teiktu, ka svētais Nikolas. Jā. Beta? Jā. Es nezinu, vai mēs googlējam. Tikā tu paliec? Kā tev liekas, Anželīna? Tu esi kapteinis. Tad ejam. Nē, es ļoti daudz paļaujos saviem komandas biedriem, tāpēc, okay. Ka man nepatīk atbildība. Bet tad sakam svētais Nikolas. Un jūs esat precīzi. Yes! 3 punkti! Malas. Roj, kādi ir šīs spēles rezultāti? Šīs spēles rezultāti ir neizšķirts. Abām komandām 6 punkti. Izcili. Tas gan ir labi. Lūk, laimes un nelaimes rats, ar kura palīdzību jūs varat zaudēt visus savus punktus, ja jūs uzgriežat, piemēram, galvas kausu, bet jums ir iespēja arī dubultot savus līdz šim iegūtos punktus. Mm. Tur, kur mēs redzam jautājumu zīmītes zem vienības, tas nozīmē, ka jums būs jāpilda uzdevums.
Pirmā nāks. Betas komanda. Ok, betas komanda. Edgar, vai gribi griezt ratu? Es ļoti negribu griezt ratu. Aizēj, lūdzu, uzgriez mums ratu. Betas komanda, jums ir 7 punkti kopumā. Uz kur būs jāgriež ir? Kur tu gribi? Parāk kāds smukimāki griezt, Edgar. Yeah! Boy. Te var vinnēt mašīnu? Būtu labi. Nu, Edgar, paskaties, cik smuki. Vēlreiz gribas. Es redzu, ka tev arī prieks uz sejā ir. Zvaniņ skan. Vēl vienu! Yeah! Nu tad trešo reizi. Wow! Nu tad. 2+20. O, būs labi, ja būs. Labi. Tā ir pirmā reize? Jā, jā, trīs. Es nezinu, ko tas nozīmē. Vai tev ir jāgriež, vai tev nav? Ā, nē, viss būs labi. Anģela, no, nē! Lūdzu, kāds var salabot rāp. Jā, tad tu. Šis ir... Anģelīna, lūdzu, nokārtojam šo. Stipri! O! Anģelīna kača. Davai, tur ir tikai viens skelet galvas. Netic, ka viņu uzgriezīsi. Tas ir mans darbs. Nebūs, nē. Nē, man liekas, ka tie ir magnēti. Vēl vienu! Super! Ļoti labi, ļoti labi. Super! Tātad jūs esat iegūši iespēju iegūt 20 punktus. Ā, viņi vēl jādabū? Viņi vēl ir jādabū, jo tur ir tās jautājuma zīmītes. Bet uzgriezis labāko, kas bija ratā iespējas. Tas gan. Jums priekšā ir grušakaste. Un jums tiks iedotas 3 viltus ziņas. Pirmais ir izmēģinājuma metiens. To jūs varat iemest iekšā. Neskaitīsies. Tas ir tā, lai izmēģinātu. Pārējās divas ir jums obligāti jāatrāp. Kurš metīs? Kurš no jums? Es nezinu. Es gan jau metīšu. Kāpēc? Tāpēc, kad es gribu kaut vienā raidījumā viņu strāpīt. Man vēl nav sanācis. Bet es, man liekas, esmu tuvu. Bet Ziemassvētku brīnums. Kādam ir basketbola pieredze? Man, ir mēs izlēmām, ka pēc tam metīšu. Jā. Es tiešām konsultēju saviem grupas biedriem, jo es negribu būt tas cilvēks, kas saka, es metīšu, un tad nepajautā citiem. Un man grupas biedri teica, ka viņi... Tev ir informācija, ka ir tāda komandas kapteina, kur nejautā saviem? Es esmu dzirdējusi, bet es par to nekomentēšu. Es nevaru iedomāties, kurš es varētu būt. Es nezinu. Labi. Tāds satraucies. Labi. Daram to. Ei, drāpīt tajā zilajā. Ok. Tas bija izmēģinājumi, diemžēl. Jā. Tagad ir jātrāp 2 pēc kārtas. Nē. Esam precīzi. Pirmo reizi, Beta, tu ieguvi 20 punktus. Wow. Urziņas vienkārši Beta, atpūtāšu. Tikai lūdzu var šito nedarīt, ok? Es nokriņģoju bišķi. Ok! Tev to pateica Harry Potter fans, tu pēc Ak, mans dievs! Ir taču Ziemassvētki. Ziemassvētki. Laiks. Kristiāna. Man likās, Gangnam stāls vēl ir stilīgs, vai tu vairs nav? Gangnam stāls vairs nedejo. Tu vari padejot? Es atvainojos, no kura gada tu nāc? Es iesprūtu laikam 2012. Bet skaidrs, es izskaidro okay. Visu. Labi, tā Kristiāns komanda! Vai mums ir jāgriezt laikam? Jums jāiet griezt. Kurš no jums nāks griezt? Šis. Tas ir pārliecinoši. Tas ir pārliecinoši. Pipars LV. Ok, cool. Ja būs vēlreiz, es griezu vēl, mēs oficiāli anulējam šito ratu. Nu, nē. Hū, galvas, kaus bija tuvu. Mums palīdzēja, mēs nomainījām griezēju. Man patīk! Lai cīnās, lai... Mēs ja kas varam, tu pa nakti palikt un tā arī. Jūs paņēmāt pidžamu. O, muki! Ļoti labi! Pavisam vienkārši. Jūs esat ieguvuši 5 papildus punktus. Viņiem nav nekas jāmet? Nē, jautājums. Tur nav jautājums. Nav, tāpēc
Pirmā tie ir tikai 5 punkti, Edgar. Tie ir 5 punkti, jums bija 20. Jā. Tas gan. Edgars ir apvaļinājies. Sanāk, ka mums ir vairāk. Jā. Jā. Izskatās, ka tev labi skolā matemātika padodas. Es skolā vairs neēju. Nekas. Man izmet ārā 9. Klasē. Man tāpēc izmet 6. Kad? Man tāpēc 6. Klasē izmet ārā. Viņš uzspridzināja biežu zupas katru. Bet viņš tagad ir ļoti bagāts. Roj, kā ir pamainījušies rezultāti pēc rata griešanas? Rats ir izmainījis rezultātu šādi, sekojoši, lūdzu, rezultāti. Kristiāns komandai 11 punkti. Wow! Yeah. Bets komandai ir 27 yeah! punkti. Bet, ja šādi turpinās, tu varēsi ņemt līdz mājās šo ceļojošo kausu, un Kristiāna, tev paliks zila miskaste. Viņai dara. Vai tu gribi zilu miskastu? Man... Tev vajag saņemties. Man nevajag. Man nevajag miskastu vispār. Man nav miskastu mājās. Tev arī to kausu nevajag, vai ne? Nu, ja būs, mēs būsim godīgas. Man vajag, tad man būs glāze. Vienu. Pavisam drīz nākamais uzdevums. Roj, augšuplādi un lejuplādi. Wow! Kas šajā spēlē novērtēsim jūsu zīmēšanas prasmes, iztēli un zināšanas Latvijas YouTube vidē. Spēles nosaukums uzzīmē YouTube kanālu. Tā komanda, kur uzzīmē to YouTube kanālu, uzminēs ātrāk, iegūs 10 punktus. Otrā, diemžēl, neiegūs neko. Likmes ir augstākas kā šajā spēlē ierasts. Jo pēc pirmā rata vienmēr sako punktu inflācija. Es domāju, kādam nogriezīs pirkstu vai ko tādu. Kāds uzdevums ir grūtāks, kāds ir vieglāks, jūs vienkārši izlozējat, kas jums pagadīsies, tas jums arī jādara. Viss ir skaidrs. Jā. Kristiāns komanda. Jā. Es vēlos, lai jūs izvēlties augšuplādi vai lejuplādi. Kā jums liekas? Vairāk patīk tā augšuplāde. Šis nav likties, kā jums liekas? Likties jautājums. Es teiktu lejuplāde. Lejuplāde? Jā. Mārtiņam man labāk patīk augšuplāde. Man patīk sarkanais. Jūs varat ķengāšu čikāties ātri. Okay. Uz... Akmeņu šēras papīri. Nu, tagad viņus laik čikās. Tad mēs ņemam augšuplāde. Mēs ņemam augšuplāde. Jā. Varbūt varētu griezt rāku. Lejuplāde. Jā. Ok. Es aicināšu Roju. Pildīt augšuplādi. Man ir jautājums, vai tur vajadzēs zināšanas par YouTuberiem? Ja tev nebūs vai trūks zināšanas, es tev sniegšu šīs zināšanas. Super. Jo rojiem palīdz. Ziemassvētku došanas laiks. Es brīnos, ka vēl neviens nav ievēlējies ar jums vēlēšanos. Jā. Jā. Mēs varētu staigāt apkārt, tā kā divi roji, un jūs varat ievēlēties vēlēšanos pa naudu. Uzdevums, manuprāt, ir ļoti vienkārši. Es tev parādīšu YouTube, to es izdarīšu tagad. Okay. Tavai komandai no tava zīmēm būs jāuzmin, kā šis par YouTube. Tu nedrīkst izmantot burtus, cipars un vispār jau, kas pārāk ātri liks viņam saprast, kas par YouTube. Tu vienkārši jāzīmē. Ak, nē. Tu zini vai nezini? Es zinu. Ok, ļoti labi. Tikai man bail. Teikt, kad nekas, es... nekas. Kad jūs atminēsiet pareizo YouTuberi, es spēlēšu šo instrumentu, kamēr... Vadītājs dejos mūzikas pavadībā. Jā. Tu dejos, tad, kad skanēs mūzika. Labi. Cik vienkārši? Tātad, vai tu esi gatavs, vai tu esi izdomājis, kāds zīmēs? Jā. 3, 2, 1, aiziet. Man bišs neievies. ok. Jūs varat kliegt jebko. Pervē. Cilvēks kamer. Cilvēks domā. Tu vari uzspēst miskastīt un mēģināt vēlreiz. Cilvēks domā. Kristiāna domā. Ir kaut kādi divi savienojumi. Māju. Varbūt pat trīs. Trīs. Mājas. Mājokļi jautāju. Tu vajadzētu zināt. Es kaut ko nospiedu. Nice. Wow. Ok, super. Mēģinam vēlreiz. Labi. Tāpat nesanāca. Mēs ejam tālāk. Man tagad ir sarkans. Skaisti. Tiešām. Ok, cilvēks. Tas ir cilvēks. Kas? Malačikt.
Kas? Par mugursomu? Izdomu. Skolēns? Skolēns. Krūzīte. Man liekas, šitā pienāks lildienas. Tas ir zirgs. Es... Kvalitīvē. Mēs kāds cilvēks galva kaut kur iekšā? Tas ir cilvēks, kuram ir mājas un suns. Pareizi, Kristiāna! Paldies! Tas ir pareizais youtubers, cilvēks, kuram ir māja un suns. Es zināju! Man teica, ka nospiežot to pogu man... Jā! Ok, es neesmu tā kā... Nedomājies cilvēkam. Jā, es domāju, mēs padodamies. Paldies Dievam, jo šis bija sāpīgi. šis bija sāpīgi. Roj, paldies tev, diemžēl tev komandas biedri nav tie... tie labākie. Zinošākie YouTube, Latvijas YouTube aprindās. YouTubers bija skolēni sapnis. What? Wow! Jā, wow, jā! Pareizi, man jā! Man tieši likās, man... bet es negribēju sajaukt. Esmu dusmīgs gan uz jums, gan uz sevi. Ok, diemžēl Rojam nesanāca uzīmēt YouTuberi tā, ka Kristiāna vai Mārtiņš to saprot. Tāpēc mēs pievērsīsimies Betas komandai, kur cerams būs veiksmīgāk šajā uzdevumā. No Betas komandas aicināšu Anģelīnu. Tu šproti zīmēt, vai ne? Yeah. Ideāli. Tātad jums jāiekļaujas vismaz minūtē un 45 sekundēs. Tā, es jums sākumu pajautāšu. 105 sekundes. Vai tu esi gatava? Jā. Vai tu izdomāji? Ok, 3, 2, 1, aiziet. Uldons TV, smaidīgais, Funface TV, smaidīgs kaut kāds čuvaks lauviņa, mazā lauva. komēta kaut kāda, raķete. Pēc manī krāsas arī. Apakšā ir krāsas, smaidiņš jā. Šaujās, un tur ir blīkšķis, uzsprāks. Kaut kas. Cepurīte. Smaidiņām, smaidīgais, smaidīgais lidotājs. tu vari nodzēst visu, izmantojot to. Nē, padomājiet par asociācijām. Nezinu. Ko? Padomājiet par asociācijām. Asociācijām. Es padomāju, man neplīzēja. Kaut kāds Ziemassvētku vecītis, kaut kāds Ziemassvētki, kašera Ziemassvētki. Ziemassvētku eglītē. Ziemassvētki! Santa Claus plus zāle. Ok, jums vēl 45 sekundes. Tie ir tā kā zaļie Ziemassvētki. Saliec kopā šos divus vārdus, ko viņi apdāja. Santa Claus zāle. Santa zālīte, Santa Santa kaut kāda, kāds Santa ir? Santa Bush, baby! Jā, jā! Kas tagad tāds ir? Ļoti labi, ļoti labi uzdīvē. Tev jādējo. Pasēc, kā viņš apkalnā savu internetā. Nu, protams, tu jau palīdzēji. Bet vēl ir jautājums, vai jūs iekļāvāties minūtē un 45 sekundes? Kurš uzņēma laiku no jums? Bija minūte 20. Tu teici 45 sekundes un pagāja kāds 20 sekundes, līdz pateica Santa Bush baby. Oh! Un jums ir 10 punkti. Yeah! Labi. Mēs kāšam kapitāli. Roji, kāds ir rezultāts? Šajā raundā Kristiāns komanda iegūta 0 punkts. Kā tā? Un Betas komanda iegūta 10 punktus. Apsveicam laimētājus. Kristiāna, tev vajag savākties. Mums vajag savākties. Nākamā spēle sauc Roj, tu esi melis un pārspīlētājs. Šim apgalvojumam es varu piekrist. Jā, jo TV ekrānos tiks atskaņots kāds YouTube vlogs. Jūsu uzdevums ir fiksēt pēc iespējas vairāk ļūdu un aizdomīgu pazīmju, kas attiec uz vloga ticamību. Brīdī, kad video tiks atskaņots, sāksies 5 minūšu atskaita. Ja komandu kapteiņi savstarpēji vienojas, video tiks nospēlēts vēlreiz, taču laika atskaita turpināsies. Par katru pamanīto kļūdu jūs nopelnāt 10 punktus. Maksimums, ko varat iegūt, ir 60 punkti. Esat gatavi? Jā. Jā. Lūdzu video. Namastē! Šodien patiesības avotā pievēršīšos ķīmijai. Nekas mums apkārt vairs nav dabisks, viss ir no ķīmijas. Jau no bērnības rotaļlietas ir pilnas ar indi,
kas bojā bērnu reproduktīvo veselību. Un bojā iet arī daba. Piemēram, Tērvetes dabas parkā astoņzobim izgrauzis nopostīja kokus, un tos bija jānozāģē. Citās valstīs cilvēki jau sen to ir sapratuši, piemēram, Amerikā nātreni. Tādi niezoši sarkani pleķu zādes jau ārstē vienkārši atsakoties no ķimikālijām. Turklāt ASV tiesa ir piespriedusi 81 miljonu dolāru vīrietim, kur saslimšana ar vēzi ir veicinājis Roundup. Latvijas laukopības ministrija Roundup gan nav aizliegusi. Un man dārgie apgaismotie sekotāji, man jums ir īpašs pārsteigums. Sekojiet manam kanālam, rakstiet lejā komentāru, es skatos patiesības avotu, un kad mēs sasniegsim 2000 subscriberi, es kādam no jums izlozēšu šo skaisto zaļo iPhone 11. Es esmu jūsu līderis Roja Boja, un atcerieties, dzīvojiet harmonijā. Namastē! Es biju pārāk apjukusi, lai kaut kādā iedzīgi pierakstītu. Es negribu skatīties vēlreiz, bet jūs gribat skatīties vēlreiz. Jā. Mēs skatāmies vēlreiz, bet jā, obligāti. Aiziet! Namastē! Šodien patiesības avotā pievēršīšos ķīmijai. Nekas mums apkārt vairs nav dabisks, viss ir no ķīmijas. Jau no bērnības rotaļlietas ir pilnas ar indi, kas bojā bērnu reproduktīvo veselību. Un bojā iet arī daba. Piemēram, Tērvetes dabas parkā astoņzobim izgrauzis nopostīja kokus, un tos bija jānozāģē. Citās valstīs cilvēki jau sen to ir sapratuši, piemēram, Amerikā nātreni. Tādi niezoši sarkani pleķu zādes jau ārstē vienkārši atsakoties no ķimikālijām. Turklāt ASV tiesa ir piespriedusi 81 miljonu dolāru vīrietim, kur saslimšana ar vēzi ir veicinājis Roundup. Latvijas laukopības ministrija Roundup gan nav aizliegusi. Un man dārgie apgaismotie sekotāji, man jums ir īpašs pārsteigums. Sekojiet manam kanālam, rakstiet lejā komentāru, es skatos patiesības avotu, un kad mēs sasniegsim 2000 subscriberi, es kādam no jums izlozēšu šo skaisto zaļo iPhone 11. Es esmu jūsu līderis Roja Boja, un atcerieties, dzīvojiet harmonijā. Namastē! Kā šeit ārstē nātri? Nātri. Nātri dabīgi. Bez ķemikāliem. Jā, es pierakstīšu pagaidu. Kaut kāds vienkārši chemical free domāju, living mājaslapu. Tas nav leģitīms avots. 30 sekundes. 15 sekundes. Paldies tev, ka mūs... 10 sekundes. Sūti promuška. 5, 4, 3, 2, 1. Komandas iepazīstināšu jūs ar kļūdām un aizdomīgām pazīmēm, ko varēja novērot Roja Boja Namastē YouTube video klipā. Tātad pirmkārt, dabisks un ķīmija nav pretstati. Ķīmija pat par sevi nav ne laba, ne slikta. Un dabā pilnīgi viss sastāv no ķīmiskiem elementiem. Abām komandām 0 punkti. Otra pazīme bija pārspīlējums par to, ka visas rotaļlietas indē bērnus. Patērētāja tiesība aizsardzības centrs tiešām atsauca šo lelli, jo tā satura pārāk augstu ķīmiskās vielas koncentrāciju, bet tas nenozīmē, ka rotaļlietas indē bērnus. Kristiāns komanda šo kļūdu pamanīja 10 punkti, Betis komanda 0 punkti. Tālāk. Nepareiza loģiskā ķēde. Tērvetes parkā kokus tiešām sagrauza astoņzobu mizgrauzis, bet tam nav nekāda sakara ar pieminēto ķīmiju. Atkal abām komandām 0 punkti. Nākamā pazīme. Vienas blogeres privātais viedoklis un pieredzes stāsts nav risinājums visai problēmai un nenozīmē, ka Amerikā tā ārstē nātreni. Turklāt biedēt ar kaitēm, tas ir klasisks veids, kā pievērst cilvēku uzmanību.
Beitas komanda 10 punkti. Kļūdu pamanījāt. Jūs gan nē. Tālāk. ASV tiesa tiešām pieņēma minēto lēmumu par Roundup, un tas nav aizliegts Latvijā, bet tādas laukkopības ministrijas nav, ir zemkopības ministrija. Oh. Oh. Kristiāns komanda 0 punkti. Pēc komanda 10 punkti. Pēdējā kļūda – visdrīzāk Viltus loterija. Viena no Viltus loteriju pazīmēm – mazi, margināli kanāli sola lielas balvas. Turklāt iPhone'am ir Lielbritānijas kontakta dakša, kā mēs redzam attēlā. Abām komandām 0 punkti. Yeah. Labi. Ok, Roy, yeah. Kādi ir šīs spēles rezultāti? Skumīgi. Kāpēc? No 60 punktiem, kuras abas komandas varēja iegūt, Kristiāns komanda iegūt 10 punktus. Ļoti labi. Betis komanda iegūt 20 punktus. Nu, izcēli, nekāda vaina. Labi, bez punktiem nav. Bet vai tad tas bildē bija 11. iPhones? Jā, tāpēc, ka 11. nav obligāti 3 kameras. 3 kameras ir tikai, man liekas, pro. Kā to šķiet, Anģeli? Jā. Jā! Woo! Šis raidījums un sezona ir pietuvojusies noslēgumam un ir laiks noskaidrot, kura komanda šajā spēlē ir uzvarējusi, kurš te ir gudrākais un kurš kontrolēs internetu. To izšķirs rata griešana. Kārli, vai tu gribi teikt, ka šeit tūliņ noslēgsies 6 sēriju maratons un tūliņ viss noskaidrosies, kas šajā duelī ir uzvarējis, un mēs esam pagodināti atrasties šajā brīdī, šajā vietā, lai to piedzīvotu. Tieši tā, Edgar Baliņ, oh, tu mirši. Esi precīzi tāpēc. Roj, kāds ir punktu sadalījums uz šo brīdi? Punktu sadalījums ir sekojošs. Kristiāns komandai 21 punkts, pēc komandai 57 punkts. Kā tas notika? Man tā liekas, ka šī ir tā kā rekords zem. Punkts skaits vai kumpējums? Bet viss vēl var mainīties. Cerams. Kā mēs redzam, Edgar, rats pats ir mainījies. Es nezinu, vai tu pamanījusi, cer kāds no jums arī pamanīja, ka nozīmē? Galvaskaus ir palikuši vairāk. Jūsu 50 ciktur punkti var tas sadegt pilnībā, un jūs, piemēram, varat dubultot visus savus punktus. Principā visam, kas notika līdz šim, nav jēgas. Tu saprati? Wow. Jā. Tu tik ātri atkoda. Malvats. Prasim tikai 6 slaidījums. Tev vajadzēja kļūt par detektīvu, nevis par komiku. Es gribēju. Es gribēju. Es gribēju vai detektīvs vai vilcienu vadītājs būt. Jā. Es gribēju kļūt par kasieri. Bet, Roj, kuru tu gribētu, lai nāk griezt ratu? Kuru komandu tu gribētu? Nu, beidzas komandu pirmkārt. Bet kurš vēl nagriez? Bet tas ļoti smaidu visu laiku. Es vēl negriezu. Nu, tu gribi iegriezt? Jā. Labi. Es drīkstu? Labi, bet aicinu tevi savā vietā. Pēdējo reizi es visticamāk griežu šo ratu, un man ir bijis liels prieks ar jums būt, un es raudāšu. Gangnam Style, uz tajā Gangnam Style, bet uz tajā Gangnam Style pēdējā. Nē, es man piedūrāties, jo es negribu vairāk. Jā! Reiz divi iespēja dubultot savus punktus. Tā ir tikai iespēja. Jā. Es jums uzdošu jautājumu. Jums uz šo jautājumu ir jāatbild 5 sekundēs. Ja jūs to izdarat, super, jūs savus punktus esat dubultojuši. Vai esat gatavi jautājumam? Tātad mums vajag vienkārši šaut atbildes visiem reizēm. Mēs varam bļaut jā? Visi kopā. Jā, jā. Cik jā. Visi. Gribam, visi. Jā. Jā. Galvenais, lai 3 ir precīzes. Ok. Anžēlīna, jūs gatavi? Jā. Tātad, nosauciet 3 latviešu YouTube kanālus, kuru nosaukumā ir TV. Uldums TV. TV. Pipars TV. LV. Ui. Uldums TV, Fanfēs TV. Nebija. O TV 3. Viņiem ir YouTube kanāls. Diemžēl jūs nosaucāt tikai 2. Uldums TV, Fanfēs TV, TV 3. Pipars tas bija pēc. Nē, nu vistuvākais bija, vistuvākais bija Betai, Pipars TV, bet ir, diemžēl, Pipars LV.
Esmu divreiz dusmīgāks uz tevi tagad. Sorry, es vienkārši biju wild guess. Zinu, man liekas, ka ir Sirkus TV. Nav Boy Toy Roy TV. Kas vēl ir ar TV? Rasāns TV. Jā. Neaizmirsīsim šo fantastisko uzņēmumu. Kristiāna Grāmatiņa TV. Kristiāna Grāmatiņa, jā. Ne, viņai vairāk, viņai ir Enterprise. Enterprise. Viņai tikai LinkedIn. Man tikai LinkedIn ir, jā. Tātad, diemžēl, Betis komandai neizdevās dubultot savus punktus, bet jūs vēl joprojām esat līderu pozīcijās. Kristiānas komanda, jums ir visas iespējas mainīt situāciju. Labi. Kurš nāks griezt ratu? Izglābsi. Es? Jā. Tev ir vairāk pieredze. Vienkārši ej. Mēs uzticamies. Nu, labi. Kristiāns savā svētku kostīmā. Zelta cepurīti, kā nekā. Pareja, izgludināt. Svētku blūza. Bet es izmazgāju. Svētku blūzons. Tu ļoti labi izskaties, Kristiāns. Ļoti patīk. Oh, wow! Wow! Kristiāns! Wow. Oh, no. Es zināju! Jums ir visas iespējas mainīt situāciju, un to jūs arī izdarījāt. Atliek atbildēt uz jautājumu 5 sekundēs. Labi. Un vienkārši atceramies kliedzam, vienkārši atbildes. Jautājums ir tāds. Nosauciet 3 latviešu. Kinofilmas. Uguns bumbu esaniem runcim. Rīgas sargi. Krāsā, Rīgas sargi. Roj, šis uz tevi. Kādā krāsā tur bija? Es dzirdēju Rīgas sargus, es dzirdēju uguns bumbu esaniem runcim. Un, es nezinu. Tas, kurš melo, tam garš deguns paliks. Es aiziešu garš pie logopēda pēc šīm epizodēm. Es arī. Tas limuzīns tā izskrēja cauri. Es dzirdēju limuzīnu, starp citu. Viskārtībā. Ja Kārlis saka, tad tā ir taisnība. Kārlis vienmēr taisnība. Kārlis ir vadītājs, tāpēc viņam ir taisnība. Hashtag mainam vadītāju. Ziniet, es diemžēl nevaru uzņemties šo atbildību šajā gadījumā, tāpēc... Paldies, ka novēl visu uz mani. Lūdzu. Paldies. Tad, mēs tā kā iegūstam. Vai mums priecāt? It's a deal or no deal. Vienkārši pasaki, jā, tev nav žēl, vai ne? No, jo tā reāli mainīs. Ziemassvētki ir kāds laiks? Ai. Piedoš, došanas laiks. Došanas, jā. Nē, man nepatīk fizisks kontakts. Kristiāna, nāc man bučiņu iedot labā. Cik jūs ieguvāt? 150, man jāveic šitā prēķina. Mierīgi. Nebija jau tik daudz punktu. Bet... Katrai komandai ir vēl viena iespēja griezt ratu. Betis komanda, vai jūs izmantosiet šo iespēju? Nu, mēs šobrīd, cik es saprotu, esam otrajā vietā. Vai viņiem iedeva tos punktus? Nu, viņiem viņus iedeva, jā. Tātad Kristiānas komanda ir iegūsi papildus 150 punktus. Betis komanda? Es noteikti griezīšu ratu, bet tā nebūšu es. Tā būs, varbūt, Anģelīna. Vai tu vēlies izglābt šo komandu? Jā. Man prieks, ka to vēlies, bet vai tu to vari aiziet? Anģelīna! Anģelīna ir stilīga apave. To es pamanīju. Jā. Un mēs tiekam pie iespējas dabūt 100 punktus! Wow! Wow! Tas mums var palīdzēt? Wow! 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 Nē, ar to mums nepietiek. Tātad jūs... Esat ieguvuši iespēju dabūt 100 punktus. Jums jāatbild uz jautājumu 5 sekundēs. Rojs ir gatavs? Vai Betis komanda ir gatava? Vai esat gatavi? Edgar Bāna, tu gatavs esi? Šis ir atbildīgākais brīdis mūsu dzīvēs iespējams. Nosauciet 3 zupas. Soļanka, Tomahā, Borš. Borš, jā, būs. Mēs varam vēl kādu frikadeļu zupu. Roj, uz tevi? Cik labs jautājums. Frikadeļa zupa man ļoti garša. Man arī. Jā, bet man liekas, tur bija 3 zupas. Tur bija 4. 4.
100 punkti ir iegūti Betas komandai. Bet vai tas mūs glābja? Jautājums, vai tas glābja Betas komandu? Kristiāne ir iespēja griezt vēlreiz. Ar rezultātiem šajā brīdī laikam neiepazīsimies, lai saglabātu intrigu. Kurš skaita intrigu? Galvā? Pipar, tu skaita galvā, jo izstās, ka tu visu zini. Pipars laikam skaita. Mēs ejam griezt vēlreiz. Mums ir izvēle. Jā, mums ir izvēle. Jā, mums ir. Pieņemt šo izvēle. Atceraties, ka jūs arī tomēr ar kaut ko riskējat. Jā, bet... zinu. Viņi tā tad ir vadībā. Viņiem pēc tam ir... Tu to nevar zināt. Man liekas, ka viņi jau griez otro reizi, vai ne? Jā. Visi šeit riskē. Tad... Bet šampanietis ar tikai es. Jā. A, kur ir šampanietis? Es ar... Manā vēdrā. Mēs atcakam. Mēs matemātiski rakstos. Latvijas takot nomīžam, jā. Mums bija 24 kaut ko. Jā, tad, ja mums 150, tad mums ir... Tad mums vienkārši jā... 70 ar kaut ko. 170, un tad, ja viņiem bija... 68. Jā, 60. Mums bija 76. Jums 60 kaut ko. Tad mēs laikam atsakamies griezt šo rātu. Jā. Mēs respektējam jūsu lēmumu. Paldies, tad, lai Kārlis griež to rātu, es teiktu, nē? Tā kā mēs vēl nezinām, kurš ir uzvarējis šajā pēdējā spēlē, Kristiāna vai Beta, intriga ir saglabājusies, Roy, tāpēc jautājums nezinu, tev. Nezinu, mani nogalinās tūliņi. Kādi ir šīs spēles, šīs pēdējās spēles rezultāti? Roj, lūdzu. Roj, saglavā intervju. Savu pēdējo ceļojumu no mana galda uz kādu komandas galdu veik šis ceļojošais kaus. Kusim personīgi. No? Ar 171 punktu uzvar Kristiānas komanda. Wow! Galda saprī. Es teicu. Mana matemātika ir pareiza, es nekad nekļūdos. Izņemot tad, kad es kļūdos. Yes! Paldies! Bet, ir no... paldies. Bet glūsuma lapsiņa saka, kurš jo! Raidījums vēl nav beidzies. Opa! Mums Lotvis. Vēl ir jānoskaidro, kura kapteine ir interneta akadēmijas šīs sezonas uzvarētāja, jo... Kopvērtējumā jums šobrīd ir rezultāts 3-3. Jā. Dun, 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 dun. Ā, tu tikko to pateici. Dun, dun. Jā. Tur ir kaut kāds atjautības papildi jautājums. Nē, tas nav. Tas nozīmē, ka būs tālāk. Ir neišķirts. Ir neišķirts. Tas nāk, mums būs tagad iespēja noskaidrot, kur mums ir labāk. Es vai Kristiāna un draudzība neuzvarēs Ziemassvētkos. Jā. Nop. Komandas kapteinis. Aicinu jūs ieņemt vietas. Nē. Čau, Beta. Jā. Beta beidz un Kristiāna grāmatiņa. Laiks noskaidrot, kura no jums ir šīs sezonas labākā kapteina. Kura ņems līdzi uz mājām šo ceļojošo kausu? Un kura būs interneta akadēmijas pirmās sezonas uzvarētāja? A, kur pazūta Aiglīte? Mēs jau plānojam izteikt maksimāli gari. Esmu sareiķinājis visus punktus, ko jūs kā kapteinis kopā ar saviem komandas biedriem esat nopelnījuši šo 6 spēļu laikā. Roj! Aicinu tevi vilkt ārā pēdējo šīs sezonas augšuplādi un lejuplādi. Jūs rezultāts ir diezgan līdzīgs, bet es to vēl neatklāšu. Augšuplāde un lejuplāde visu izdara visgodīgāk vienmēr. Vienā lādē ir kartīte ar iespēju dubultot visus jūsu līdšinējos punktus. Otrā lādē ir galvaskaus. Tad tu gribi teikt, ka visu šitā sezona bija, nu, kaķim zem asti. Vienai ir jāizvēlas. Bet kura no jums izvēlēsies? Jūsu pirmais uzdevums ļoti vienkārši.
čikāties līdz trim uzvarām. Atceramies teicienu par to, kurš smiesies pēdējais. Līdz trīs čikājumiem? Kas? Līdz trim uzvarām. Ok. Tā kā akumeņš šķēris papīri. Nē, tā kā 1, 2, 3, lai nav jākot tas ir dzējoļi. 1, 2, 3. Jā, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aiziet, 1, 2, 3. Vēlreiz. Līdz trīs uzvarām, bet uzvar. Līdz trim uzvarām, jā. Bet arī vienu uzvar. 1, 2, 3. Pētāji divas uzvar. 1, 2, 3. Pētāji trīs uzvars. Beta, jā. Ko tu izvēlēsi? Augšuplādi vai lejuplādi? Es izvēlos lejuplādi. Tu izvēlēsi lejuplādi? Jā. Viņa dubulto punktus jau var pateikt pēc kārļa ceļa. Nezinu, viņš... Es nenolazams citreiz. Nu, es vienkārši izvēlējos lejuplādi, tāpēc, ka es domāju, ja viņa augšuplādē liktu to, ka jādubulto punktu, tas būtu pārāk uzkrītoši. Ja cilvēks pateikt, es eju uz augšu un paņem augšuplādi, un jā, punkti, nav interesanti. Īsti. Ja tā ir tā, tad, nu, sorry, nav interesanti. Betai ir iekritis. Reiz divi. Ha! Apgrieztā psiholoģija. Kas nozīmē, ka Kristiānai ir galvskās. Tā, tas nozīmē, ka Betai ir iespēja punktus dubultot, potenciāli iespēja. Nodrošinot iespēju uzvarēt. Šis nav mans labais. Un Kristiānai ir iespēja pazaudēt visu tādā veidā bez variantiem zaudējot. Mm-hmm. Bet kā jūs ļoti labi zināt, jums būs jāpild uzdevums. Tikai šoreiz neviens no komandas dalībniekiem jums palīdzēt nevarēs. Nevarēs? Nē. Arī ne Edgars? Nē, arī ne Edgars. Anžēlīna? Arī ne foršais jaukais Edgars un super jaukā Anžēlīna, ne. A pipars? Neviens jums nevar palīdzēt. Šis ir mūsu laimes talismans. Veiks. Kurš? Zelts. Ķer. Es pieskāros ar vienu pirkstu. Okay. Skaitījās. Tad labi. Jā, labi. Tā. Atgādināšu, ka jūsu rezultāts ir ļoti līdzīgs. Pirmā uzdevuma pildīs Kristiāna. Bet man jau ir tas reiz divi. Kāpēc viņai kaut kāds uzdevums jāpild? Kāpēc abām ir iespēja zaudēt, dubultot. Tad viņai ir tikai iespēja zaudēt. Tā, tev arī ir iespēja dubultot. Labi. Tikai iespēja. Šis jautājums zīm, tu ratu nespēlēt. Jā, tas tā kā kaut sešas sērijas, ko mēs... Jā. Kristiāna, vai tu esi gatava? Jā. Roj, kā ir ar laiku? Man ir 2%. Tagad vai nekāds. Labi, jā. Nosauc trīs interneta akadēmijas viesus, izņemot šīs spēles viesus. Edgars Kaupers, Emīls Kaupers, Edgars Freš. Bija trīs jānosauc, jā. Viss ir kārtībā. Tu sevi izglābi. Edgars Kaupers, Emīls. es pastījos uz Edgaru un bija... Tāpēc nosauc divus Edgars. Tāpēc es nosauc, jā, bet nevaru šo episodu. Tikai vienu savu grupas biedru nosauc, ko tā? Edgars Fresh. Šādauc Edgaram. Kuram? Fresh. Ir noticis kaut kas tiešām ļoti neticam. Tas kā Ziemassvētku brīnums. Pirmkārt, Kristiāna neizgāzās tikko. Viņa nosauca pareizi, visu. Punktu. Jūs sapelnītie punkti no. Ir šādi. Kristiāna, tu pa sešām spēlēm esi sapelnījis 747 punktus. Ok. Beta. Tu pa sešām spēlēm esi sapelnījis 747 punktus. Nē! Nopietni! Tas ir identisks rezultāts. Nesaprotu, kāds ir iespējams. Nē, tas nav iespējams. Viņi to izdomā. Viņi to izdomā. Tas nav izdomās. Tas nav... Ja mēs neko rēķinājām. Ak, Dievs, ja kāds neuzmanēs šito, ja tev ir čisti jāuzmanis, lai mēs nezināsim, kurš ir uzvarējis. Tu to pasaki uzreiz. Ai, ja mēs izgāru. Vai tu dubulto punkts, vai arī viss šitā sezona ir bijis kaķim zemastas. Tātad, Beta, tev atliek uzvarēt. Vai tu esi gatava jautājumam? Nē, Beta. Šai. Beta,
Nosauc trīs YouTube kanālus, kurus zīmējam spēlē uzzīmē YouTube kanālu. Pušnakt šaus 7:00, Bush Baby un Pipars. Pipars. Tas nebija šodien, bet tas bija. Beta Beidz, tu esi dubultojis savus punktus. Ar 1694 punktiem Internet Akadēmijas pirmajā sezonā uzvar Beta Beidz! Oh my god! Oh. Wow! Es uzvarēju! Sveicam, Bekasu! Kapteinis arī Kristiāno, tev lieliski gāja! Komanda! Paldies! Čau! Paldies, Kārli! Tu biji labākais! Paldies, Edgar! Paldies! Kā jums patika sezona? Bet... Nu, superīgi! Man tāds prieks un man vienmēr bija labas emocijas šeit nākt uz tikšanos nākamajā sezonā! Kristiāna? Kā ir tevi? Man patika, jo es dabūju miskasti! Tu man viņu varēsi atdot? Es to varēju, tu vajag? Jā, viņa smuka. Jā, tad varēsi ņem. Jā, man ļoti patika, bija fāren fantastiski. Es varēju pavadīt laiku ar saviem draugiem un izklaidēties. Ar to arī mēs noslēdzam šīs 6 sērijas. Sezona ir noslēgusies un Roy? Oh! Spiediet like, subscribe un rakstiet lūdzu komentārus. Un neaizmirstiet noskatīties arī pārējās iepriekšējās sērijas. Ne viss internetā ir patiesība. Tadā!